Kad vasarā stājās spēkā jaunie elektrības sadales tarifi, šoks bija tik liels, ka politiķi uzreiz solīja tos pārskatīt. Faktiski augstie tarifi iedzīvotājiem bija jāmaksā 2 mēnešus, jo kopš septembra valsts noteikusi 60% atlaidi tarifa fiksētajai daļai. Partijas lēma, ka tā tas paliks līdz gada beigām, kad tarifi tiks pārēķināti. Cik lielu tarifu samazinājumu sagaidīt gan joprojām nav skaidrs. Lielas cerības iesaistītie nedod. Tas konsultācijas bija septembrī, tagad ir oktobrs, tad uz novembra sagaidām vēl precizētu aprēķinu, tad būs zinām arī precīzāk skaitliskā vērtība. Šobrīd šķiet, ka tās izmaiņas varētu būt salīdzinoši nelielas pret kopējo tarifu iekļauto izmaksu apjomu. Iepriekšējie droši vien izteicieni par to, ka nu, tādas būtiskas izmaiņas, kardinālas, nav iespējams droši vien, ka ir spēkā, ja? Bet nu, mēs redzam, ka kaut kādu samazinājumu, izteicieši elektroenerģijas cena prognozēs mēs atradīsim. Savukārt uzņēmums augstsprieguma tīkls, no kura tarifa atkarīga arī sadale, intervijai laiku neatrada, taču rakstiskā atbildē norāda, ka tarifu varētu samazināt, prognozējot zemāku elektrības cenu, taču aplēsies, cik ļoti uzņēmums nemin. Lai no 1. janvāra šoks par augstajiem tarifiem neatkārtotos, 10 koalīcijas deputāti Saeimā iesnieguši grozījumus, kas paredz mājsaimniecībām tarifus subsidēt no valsts budžeta vēl līdz 2025. Gada beigām. 60% atlaidi plānots nomainīt ar grieztiem tarifa fiksētās daļas pieaugumam, kas gada laikā drīkstēs būt robežās no 2 līdz 6 eiro atkarībā no pieslēguma jaudas. Priekšlikums tapis kopā ar klimatu un enerģētikas ministriju. Gan ministrijas, gan sadales tīkla prognozes liecina, ka tādā veidā lielākajai daļai iedzīvotāji no nākamā gada sākuma maksa par jaudu pieaugs par eiro vai 2. Lai izmaksas kompensētu, sadales tīklam nākamgad vajadzēs aptuveni 50 miljonus eiro. Naudu plānos ņemt no Latvenergo peļņas. Šis risinājums piedāvā to, ka mums nākotnē būtu ierobežots iespējas celt tarifu tik augstu, kādas viņas pašlaik, kādu mēs piedzīvojam šajā vasarā. Mēs mācāmies no tā, ko mēs piedzīvojam, labojam kļūdas likumdošanā, lai nebūtu vairs iespējams šādi strauju lēcieni, kad vairāk kārt pieaug tarifu iedzīvotājiem. Tiesa, 47 tūkstošiem mājsaimniecību, kam pieslēguma jauda ir lielāka par 25 ampēriem, atbalsts nepienāktos un paaugstinātais tarifs no 1. janvāra būtu jāmaksā pilnā apmērā. Piemēram, ja mājai ir 3 fāžu 32 ampēru pieslēgums, par jaudas uzturēšanu maksājums kāptu no nepilniem 12 eiro mēnesī tagad līdz gandrīz 30 eiro bez PVN. Viens no iesniedzējiem deputāts Jānis Patmalnieks pamato, ka tas ir stimuls pieslēguma jaudu samazināt, kā arī veids, kā atbalstu neizmaksāt tiem, kam tas nav vajadzīgs. Tie pārsvarā ir ļoti maksātsmējīgi iedzīvotāji, kuriem attiecīgi tad arī ir iespējas samaksāt šo rētu, un viņiem arī liels enerģijas patēriņš, viņi visdrīzākais ir pat faktiski iespējams arī ieguvēja no šī. Ja savukārt, ja pieslēgums ir pārāk liels, tad, protams, ka tas pieaugums ir jūtams, un tad ir ieteikums iedzīvotājiem pārskatīt savu piemāku pieslēgumu un samazināt viņu uz 25-20 ampēriem. Savukārt Nacionālās apvienības deputāts un bijušais ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs tam nepiekrīt, jo nevienmēr jaudīgāks pieslēgums, nozīmējot turību. Viņš sola pirms otrā lasījuma iesniegt priekšlikumu, lai atbalsts būtu arī mājsaimniecībām ar jaudīgākiem pieslēgumiem. Var minēt arī savu vectēvu piemēru, ja, kurš vienmēr gribēja būt neatkarīgs, lai nebūtu jāprasa nevienam citam palīdzību, ja, un viņam bija pietiekami lieli šie pieslēgumi, jo viņam bija dažādas tehnikas vienības, teiksim, arī lai uztaisītu logu rāmi, ja, vai kādu citu galvniecības darbību veikt bija gan ēvēles, virps un viss pārējais, tā ka šādas mājsaimniecības ir ļoti daudz. Opozīcija arī kritizē, ka mājsaimniecības subsidēšana nerisina galveno problēmu – augstos tarifus. Par enerģētiku atbildīgās Saeimas apakškomisijas vadītājs Andris Kulbergs no apvienotā saraksta pauž, ka pirmkārt atbalsts esot pārāk dāsns, jo nav mērķēts tikai tiem, kas nevar samaksāt, un otrkārt izpalikuši lēmumi, kas varētu mazināt paša tīkla izmaksas. Šī gadījumā nenotiek nekādas pārmaiņas pašā sadales tīklā. Tad viņi strādā pēc vecajā nosprostā tarifa, vienkārši viņus kompensē no Latvenergo peļņas. Nu, šo peļņu 52 miljonus varēja izmantot arī liederīgāk daudz kur citur, kur mums tiešām trūkst naudu budžetā. Ne, nu, pirmkārt, mēs vajadzēja daudz ko. Es piekrītu, mēs varam par daudz ko vajadzēja. Pirmkārt, saņemt cilvēku, ka tarifa arī tiek pārskatīt. Mūsu stingrs uzskatījums, ka viņš ir jāpārskata. Vasarā mēs turpināsim strādāt arī pie paša tarifa veidošanas struktūras, ilgtermiņā skatoties. Bet mums vajadzēja īstermiņā atrisināt problēmu, kas būs 1. janvārī nākās. Un tas ir, man liekas, viens no labākajiem risinājumiem, kā mēs to redzam.
Ministrs uzskata, ka lielais sašutums par tarifiem vasarā radies tāpēc, ka tarifu kāpums bija ļoti strauši. Līdz ar to pie vainas esot arī iepriekšēji ekonomikas ministri, kas tarifu celšanai pretojušies. Un runājot varbūt ar iesaistītajām organizācijām, viņi teica, ka viņi jau sen gāja ar to, ka vajadzētu tarifu pacelt. Bet viņš tika atlikts. Un tad mēs esam nonākuši pie rezultāta, ka tarifs bija ilglaicīgi atlikts, un tāpēc viņš ir viens no iemesliem, kāpēc viņš tika augsts. Tur jāprasa iepriekšējai ministrijai, vai viņi var kaut ko vairāk pakomentēt. Vai tā, ka jūs bijāt ministrs, vai jūs kādā brīdī nebremzējāt tarifu pieaugumu? Nu, mēs laikā, kad es biju ministrs, nemitīgi meklējām dažādas iespējas, kā mūsu sabiedrībiem uzņēmējiem palīdzēt. Ja, tad šeit bija šie lielie energoresursu cenu lēcieni, lielie pīķi, ja, un tad tika strādāts, nu, kādu vēl palielināšanu. Tur bija jāglābj mūsu mājsaimniecības, mūsu uzņēmējiem, to mēs arī darījām. Saimā šonedēļ pirmajā lasījumā deputāti ar tarifu kompensēšanu saistītos likumprojekts atbalstīja vienbalsīgi. Tomēr paredzams, ka tuvākajās nedēļās strīdi par deputātu priekšlikumiem uz nākamo lasījumu būs lielāki, jo vajadzēs izšķirties, kam kompensēt elektrības tarifu pieaugumu, kam ne.